studijā aicinām Kristapu Zvejnieku. Sēd nost un pastāst mums godīgi, kur tu pēdējo reizi sniegu esi redzējis. Tas droši vien bija Austrijā, mums apmēram 5 dienām. Traki Eiropā, tāpēc tu esi Latvijā šobrīd? Tas ir viens izskaidrojums tam, otrs izskaidrojums, tas, protams, ir mazliet ilgs pēc mājām jau bijušs, diezgan ilgs laiks pavadīts projām. Bet jā, Eiropā ir arī tāpatās kā Latvijā, sniegs ir un nav atsevišķās vietās, tā kā tā situācija šogad. Igaunieti pārakstīja savas valsts vēsturi, tu pārakstīji Latvijas valsts vēsturi. Tu finišēji 26. Vietā pasaules kausa posmā, rādam video un priecājāmies par to, ko tu biji izdarījis, jo līdz šim neviens Latvijas kalnu slēpotājs to nebija paveicis. Cik ilgi tas nāca? Tas, nu, varētu tā teikt, ka nāca no manas dzimšanas. Katru dienu, nu, tomēr, tajā sportā, tu katru dienu centies sevi kaut kādā veidā uzlabot un te sevišķi iepriekšējos gadus. Tā kā tas ir ļoti ilgs process. Kādai tieši šogad? Kādai tieši šogad bija ļoti daudz lietas, kas vienkārši sakrita kopā, kas kalnu slēpošanā ļoti svarīgi, gan sniega apstākļi, gan tās sajūtas un izjūtas, un treņa process bija diezgan kvalitatīvs. Tā kā tas vienkārši bija vairāk apstākļu sakritīgums. Elīna Lazdiņa jautā Twitterī, kas darījās tavā galvā, finišējot pasaules kausa otrajā braucienā, jo tev beidzot bija arī tas otrais brauciens, kas labākajiem pienāks. Jā, pēc otrā brauciena tās emocijas bija tādas mazliet piezīmētākas, jo es tikai tajā brīdī sapratu, ko es esmu izdarījis. Tāpēc, ka pēc pirmā brauciena bija ļoti maz laiks, lai to vispār saprastu un aptvertu, jo bija pirmo reizi otrā trases apskate, pirmo reizi otrais starts, un tās visas emocijas tā kā es centos nolikt malā, lai arī tam varētu sakoncentrēties kārtīgam braucienam. Cilvēki, kas varbūt ierauga kalnu slēpotāju, nu, tiešām, kurš ir redzējis varbūt sniegu, bet tu neesi pirmo dienu kalnu slēpošanā, parādīsim tavu vizītkarti. 23 gadus vecs sportists, 65. Pasaules rangs slalomis, divas reizes olimpiskajās spēlēs, piedalījies labākais sasniegums 37. 2010. Gadā ir arī Eiropas čempions skrituļ slalomā, tas ir vasarā, bet 23 gados šī vizītkārte. Divreiz olimpiskajās spēlēs. Tu esi jauns vai vecs? Slēpotājs. Es gribētu teikt, ka jauns. Gan slēpotājs, gan neslēpotājs. Tas, protams, kā slēpošanā, tā kā vidēji rēķinot, vidējais vecums ir 28-29 gadi, tā varētu teikt pasaules kausa elitei. Bet slēpot cilvēku līdz 35 arī pasaules kausā, tā kā es domāju, ka ir tu, vēl laiks. Tu pēc savas iekšējās sajūtas, tu jūti, ja tā var tā teikt, ka tu veries vaļā, vai vēl tavs īstais laiks nav pienācis? Ir atsevišķas sajūtas, ka es varos vaļā, ir atsevišķas sajūtas, kuras jūtu, ka tā pieredze vēl kaut kādā ziņā trūkst, jo kalnu slēpošanā ļoti svarīgi ir atrast to zonu starp pilnīgu risku un arī tomēr starp finišu. Un to zonu atrast var tikai caur pieredzi kaut kādā veidā. Un tā kā tas vēl ir jāsasniedz, bet tajā pašā laikā tas nāk ik pa laikam ārā. Iezīmēsim varbūt precīzāku tavu un tavas ģimenes portretu. Paskatīsimies arī fotogrāfijas no bērnības un pirmās sacensības 4 gadu vecumā taisnība. Jā, tā varētu būt. Tas bija Kaķīša kalnā, ja nemaldos tur vēl. Īstās mazliet citādāk kā mūsdienās viss, bet tas notika Kaķīša kalnā. 4 brāļi un visi uz slēpēm, ja? Kā ģimene to piedod, bet kā ģimene to var atļauties? Nu, mēs droši vien vairāk gadu garumā esam izstrādājuši mazliet citādāk ģimenes modeli un esam noteikuši savas prioritātes tādā ziņā. Un, kā var redzēt, prioritāte kalnu slēpošana un tam arī tiek sadalīt visu. Ģimenes finanses. Un cik lielu daļu no gada tad arī pārie brāļi? Tu esi vecākais, tu esi šobrīd visaugstāk ticis, bet arī pārie dzīvo faktiski ārzemēs visu ziemu? Jā, diezgan daudz, Miks un Dāvis, tā kā divi jaunāki par mani. Ļoti daudz laika pavadām kopā, bet vairāk sagatavošanās posmā, jo sezonas laikā mūsu plāni tā kā mazliet šķirās, jo es braucu vairāk uz pasaules kausiem, Eiropas kausiem, savukārt viņi apbrauc vairāk uz starptautiskā līmeņa sacensībām. Dodamies uz kādu ļoti skaistu vietu Austrijā, Šladminga. 2012. Gadā tu debitēji pasaules kausā. Slalom disciplīnā šeit ir šis gads. Pagājuši 3 gadi. Kas ir mainījies? Kāds tu esi kļūst? Ātrāks, agresīvāks? Es gribētu teikt, kādā ziņā agresīvāks, tāpēc, ka, kā jau teicu, mums tam par to pieredzi, ir jāatrod tas ceļš, lai tu varētu braukt ātri, bet tajā pašā laikā ir ļoti daudz atkarīgs no apstākļiem trasē, un kā kuru gadu tas sniegs ir vai nu mīksts vai ciets. Mēs vienmēr ceram pēc iespējas lielākus lidotavu trasē. Cik tu augstu var tikt rangā?
kur ir, nu, būtībā 3 gadu griezti tev? Es gribētu teikt, ka augstu, jo tā ticība sevi ir, un viņi pārstāv izraudzējās gan sacensībās atsījušās, gan pārstāvēt treniņos. Jo... Šī bilde, šogad tu nepiedalījies otrajā braucienā, bet šī tava bilde, kad mēs redzam finišu zonu Šlagningā. To var izstāstīt, kas tur darās tribīnē un tā sajūta kalnu slēpošanā, jo šeit mēs zinām, Latvijā mums ir daži pauguri. Jā, protams, tā sajūta ir neaprakstāma. Vienreizē, jo tu jūties kā tāds šomens milzīgā šovā. Tu esi daļa no tā, protams, tās paliek sacensības un ir svarīgs rezultāts. Bet tajā pašā laikā ir tomēr tas viss arī jācenšas izbaudīt un paņemt arī tas pozitīvais. Tu tur esi piederīgs, ja uz tevīm skatās tomēr nu, tādu līdzenumu zemes valsts, džeks tur brauc un mums tur šādi tādi... Izklaidējās. Nē, es domāju, ka visi tur ir piederīgi, jo visi savā starpā tomēr ir pazīstami un arī kaut kādā ziņā tas, tā teikt, varbūt respekts ir izveidojies vairāk gadu garumā, jo kaut kādā brīdī pamana arī to, ka tās mazās valsts kaut kādā ziņā cenšās iesprokties ar lielajām un tas tiek novērtēts. Tev noteikti ir gatava atbildi uz jautājumu, kāpēc latvietim ir jābrauc kalnu slēpošanā un jāmēģina ielausties pasaules kausā, ja mums mēs varam ziemā slēpot pa mēžu. Nu, manā gadījumā tas vienkārši tāda pašapliecināšanās, protams, sev. Un visvairāk gadu garumā es sapratu, ka tas ir iespējams latvietim. Vēl jau vairāk tagad. Man bija svarīgi saprast, ka tas tiešām ir iespējams, kas maina ļoti daudz pārliecībā. Un man ir tā sajūta, tieši tāpēc, ka es esmu latvietis un ka latvietis var, tā ir tāda patīkama sajūta. Nu, lūk, par šo ceļu, kā tev tas nāk, mēs parādīsim tavu dienasgrāmatu. Šīs dienasgrāmatas ieraksts ir 2014. Gads un būtībā apkopojums par visu gadu. Vai saprast, ka tā nav izklaida? 144 dienas tu esi tikai pavadījis Latvijā, 18 dažādas valstis, 78 hoteļi, 157 dienas treniņā uz slēpēm, bet man patīk viens ieraksts visvairāk. 47 tūkstoši kilometri nobraukt ar mašīnu. Zemeslodes apkārtmērs ir... Mazliet mazāks. Mazliet mazāks, es atbraucis vienu gadu laikā apkārt pasaulē. Jā, tā tas sanāk, jo diezgan daudz jāpārvietojas mašīnu un tie pārbraucieni no, kaut vai no Rīgas uz Austriju diezgan liela. Un arī Austrijas, Itālijas un Francijas ietvaros sanāk braukt diezgan ilgi un katru dienu. Tā kā, manuprāt, šis ir tas labākais apliecinājums tam, ka tā nav izklaida, kā es te iepriekš izmetu, ka tas nav tusiņš un tur pat vistrakākais tusētājs negribētu droši vien gadā 78 hoteļos jā, dzīvot un nobraukt 47 tūkstoši ar... Kur ir tā motivācija? Ko tu gribi? Motivācija tajā, nu, kā jau teicu, tā pašapliecināšanās sev, tie rezultāti, un, protams, tas ir smags darbs, tas tā nav atpūta. Ir, protams, dienas, ka to var izbaudīt, bet, principā, tas ir smags darbs, bet kaut kā vairāk gadu garumā izveidojusies tā mīlestība pret sporta veidu, un es kaut kā neredzu, kad es to tik ilgi darīju, kad es neredzu veidu, kā apstāties īstajā visā. Kas ir tā tava komanda? Būtībā tu esi viens un vēl daži cilvēki apkārt. Mēs tad parādīsim dažas bildes no tavas ikdienas, kā tas izskatās. Pats Vaskos slēpes, susina viņas uz balkonu un tā tālāk. Bet kas ir tie tavi cilvēki, kas tev palīdz? Tas joprojām tas ģimenes faktors? Protams, ģimene palīdz Latvijā ļoti daudz, bet uz ārzemē viņi man nebrauc pēdējā laikā līdzi, jo es atradis ļoti labu iespēju man treniņiem Itālijā un Austrijā. Un es pašlaik trenējos kopā ar World Racing Academy. Tas ir tāda kā komanda, kas apvieno vairāk valsts sportistus kopā. Arī, piemēram, filmē, kā mēs redzējam treniņā? Jā, viņi filmē, analizē treniņā un arī organizē visus braucienus. Šo bildi ieraugot tavu treneri. Es atvainojos, bet ko tāds opītis var tev iemācīt jaunam karstasenīgam puisim? Viņš man iemācīs visvairāk, godīgi sakot. Tāpēc, kad es aizbraucu pie viņa pirmo reizi pirms 8 gadiem, tas video, teiksim, kādu es esmu atradis savu datorā pirms 8 gadiem, un šogad tā ir pilnīgi cita pasaule. Un viņam ir ļoti liela pieredze, viņš ir bijis austriešu izlasē arī treneris un Japāņu olimpiskā izlasē treneris, tā kā viņš zina, ko viņš dara un ko viņš māca cilvēkiem. Nu, šodien mums arī neiztrūkstoša sadaļa būs Twitter jautājumi. Kristaps savu īsto jautājumu, kurš iegūst no mūsu sponsora balvu, saņemsiet jau pēc raidījuma Facebookā, ja ielūkosieties, un viņš arī pateiks, kurš tad ir bijis. Vai ir nojausma, kurš ir bijis tavs augstākais kalns, no kur ir bijis jābrauc lejā? Augstākais kalns? Tas... Nu, teiksim, vertikālā krituma ziņā tas varētu būt varbūt 1500 metri. Bet, no, ja augstumā skatās tieši, tad 3400 metrus uz līmeņa.
Jā, jautājums par to, kādus datus tu analizē savā pulksteni pēc treniņiem, kādus datus tu izmanto treniņu analīzē? Man diezgan svarīgi ir sirds ritma dati, protams, arī noskrietā distance, laiks pavadīts distancē un tāda veida. Principā tādi ļoti vienkāršie dati. Kāds ir pulss, ka tu laidies lejā? Nezinu, slalomā? Nobraucienus, nezinu, kā tur vēl mainās? Tur pulss nestās, tur svarīgi tikt no augšas uz lejā, cik vien atvar. Bet tu man vairāk svarīgāks pulss treniņos, pārsvarā fiziskajos treniņos. Vai Kristaps brīvajā laikā vasarā vēl joprojām spēlē golfu? Cenšos. Atzīšos nesanāk tik ļoti bieži, kā gribētos, bet tas ir vairāku faktoru ietekmē bijis, tāpēc, ka jātrenējās tiešām ir Kristaps daudz. Priedi jautā, Kristaps Priedi jautā, ja skrituļu slaloms tika iekļauts olimpiādē, tad paliktu pie kalnu slēpošanas vai tomēr nodotos skrituļu slalomam? Palikt pie kalnu slēpošanas, tāpēc, ka tas tomēr ir bijis tas, tā kaislība visu mūžu garumā, bet skrituļu slalomā, tad censos arī startēt skrituļu slalomu olimpiādē. Ivars Sieguns olimpiskajās spēlēs 25. Vieta. Ja tā skaitliski mēs sakam, ka tas varbūt ir augstākais sasniegums, bet pasaules kausā zinot konkurenci, kur pasaules rangā ir gandrīz 6000 slēpotāji, tu šogad iebrauc 26. Vietā. Tu tā arī mums tā ļoti, ļoti klus varbūt pie sevim zini to mērķi, bet varbūt var mums pateikt skaļi, kas ir tas, ko tu gribi. Tā ir uzvara, tas ir desmitnieks, ko tu gribi no savas karjeras. Protams, kā sportistam man vajadzētu teikt, ka es gribētu to uzvaru, jo es vienmēr domāju, ka mēģi jāizvirza mazliet augstāks par tām savām iespējām, ko tu iedomājies, jo tas tev kaut kādā ziņā virza tuvāk tam. Un, ja, teiksim, ar nesasniegs to pirmo vietu, tad būs tuvāk tajai pirmai vietai nekā, ja, teiksim, nolikšu mēģi tikai 30. Tā kā tie mēģi, viņi ir patstāvīgi tādi. Nu, protams, es gribu tajā augšā tikt. Vienu epizodu mēs parādīsim, kas nav smieklīga. Tūlīt parādīsim, ka ļoti, ļoti tuvu vienam ļoti trakam incidentam bija viens no pasaules slēpošanas līderiem. Marcels Hiršers brauc slalomu un šeit pēc brīža uzmanību un krīt kaut kas no gaiša. Tas ir video drons vai video filmēšanas ierīce latviski. Tev kaut kas tāds vai līdzīgs atgadījums ir bijis? Tieši, ka drons krīt uz galvas, nē, nav bijis, bet tajā saimniecībās visiem viņš lidoja virs galvas, tā kā tas varēja atgadīties jebkuram un, paldies Dievam, nekas slikts ar nenotika. Bet sacensību laikā, braucot pa kalnu, varbūt nekas tāds nav noticis, varbūt trakākais kaut kas saistībā ar sacensībām bijis tas, kad mēs aizbraucām uz Vācijas sacensībām un beigās saimniecības atcēla jau bija lavīna. Nogāzus startu godiņu. Bet kalnu slēpošana daudz ir pakļaut nu, tādām lietām, kā nu, mēs gribam būt arvien tuvāk jums, redzēt tur katru sejas vaipstu, ka tu eji savā pagriezienā, un tad arī tas drons tev lido pār galvē, un tā cena var būt ļoti augsta? Trasē noteikti ne, tu to nejūti, jo tu esi pilnībā koncentrējies trasē, un arī viņa tām kamerām tik ļoti neatbažās. Tas varbūt vairāk jūtams startā un finišā, kad tiešām bāžās tur virsū. Ir zvaigznes. Eiropas un pasaules. Jā, jā. Un ir pat bieži tā, ka starta būdiņā tu jau redzi, kā tev gandrīz brīļu stikliņam pieskarās kamera. Latvijas kalnu slēpošanas lielākā zvaigzne Kristaps Zvejnieks pie mums šodien studijā. Paldies, Kristap, ka atnāci un novēlēsim tev visu to, ko tu esi iecerējis sasniegt. Paldies. Tiešām paldies, ka atnāci. Mēs savukārt pēc reklāmas turpināsim ar Latvijas basketbola līgas zvaigžņu spēles sākuma sastāvu paziņošanu. Un būs mums ļoti interesants stāsts no Ventspils par grību ģimeni, kas grib uz olimpiskajām spēlēm aizbraukt gandrīz pilnā sastāvā. Piedalīties!